Re, viss ēters ir te! Situācija ar COVID-19 izplatību sociālās aprūpes centros šobrīd ir nepieļaujama, tādēļ arī tiks sākta plaša apstrādājošo testēšana. Tā valsts sociālās aprūpes centriem dots uzdevums testus iegādāties un nodrošināt nekavējoties. Savukārt pašvaldības sociālās aprūpes centriem arī tiks veikts centralizēts iepirkums. Testēšana ar ekspres testiem nepieciešama, jo līdzšinējie drošības sieti pansionātos, kā piemēram temperatūras mērīšana, darbiniekiem testēšana reizi nedēļā nav bijuši pietiekami, lai laikus pamanītu ar COVID-19 inficētos sociālās aprūpes centru darbiniekus, kas savukārt var inficēt klientus ciešās saskares dēļ. Lai no rīta nākot uz darbu, mēs varam veikt testu katram darbiniekam 15 minūšu laikā. Mēs jau redzam rezultātu, vai tests ir pozitīvs vai negatīvs. Jā, savukārt, pat labam COVID-19 klientiem konstatēts 9 no 25 valsts sociālās aprūpes centru filiāliem. Tomēr sirdzēju skaits salīdzinājumā ar pagājušo nedēļu ir samazinājies.